Ierakstām, ierakstām. Ah, es te moldēju, mazliet. Izrādās, ka nebija kamera ieslēgta. Nu, tāds gadās, nu, tas nekas. Es te skatījos vienu blogeru, krievijas blogeru. Leonīds Kaganovs. Un tā, nu, man īstenībā, man patīk vienā tur YouTube's akkontā patīk, viņa dzēja patīk, ja patīkās, tad pameklēju par viņu kaut ko un atradu. Īstenībā tā es ar visu atrodu, īstenībā. Tikai, ja kaut kas man nepatīkās, es pēc pameklēju bišķi vairāk. Pazinos. Un tad, kad es iepazinos viņu, pastos viņu draugus. Un tādā ziņā es vienkārši iekšu, ja man, nē, nu es nesu neizļūdzu, bet es tā uzmetu acis, ja man kaut kas patīk, es parakņoju dziļāk. Un tādā pašā stilā. Kas tāds īpatnējs? Tas tāds īpatnējs. Viņš stāst arī par to, kā internets radās. Nu, viņš, nu, te bija kaut kāda rādio, viņam bija tur deportāži, un tā, lai viņš bija pa sevi pastāstu tam līdzīgi. Un kā, jā, principā, runāt par īstenību, tāds internetā aizsākšanās ir 2000 gadā. Vispār internets, es, nu, pirms tam bija, jā, bet bija diezgan, diezgan miglaini. Jo, principā, es internetu lietoju pirms Google parādījās. Es sāku lietot Google. Man bija viens draugs, kurš lietoja jau 2 gadus pirms Google ar viņš gāja tur ar viņa gāja šitā ar Latelkom, nevis, analogu līniju, kur nebija jāmaksā pa minūtēm, gāja iekšā un visādos saitos, viss kaut ko zināja, jā. Bet, kad es iegāju internetā, es zināju kaut ko citu, jā. Es zinu kaut ko citu, es vienkārši iegāju iekšā, un es tur to, un viņš nezin to, ko es zinu. Un tās, kad zināšanas, ko izzināju internetā, bija diametrāli pretējs. Pretējs, bet vienkārši citas, ļoti citas iespaidi, var teikt, pa internetē tikai no tā, ko tu zini. Kādas tavs izstēles robežas un ko tu gribi uzzināt. Un es, man patīk variants tāds, jā, nu, es saku, nu, man patīk variants tāds, jā, tur, kā tu tur atradies, es izmantoju Google. Tas bija kaut kāds, viņš prasīja, kas tas tāds? Nē, tas bija tas laiks, kad Google parādījās, un viņš jau bija kaut kāds pāris mēnešu atvērts, viņš bija pamaksas pirms tam. Un tas likās, es domāju, kā, nu, mēnesis atvērts, labākais meklētājs pasaulē, un tu nezinu, mēnesis, es domāju, ok, tie. Bet tas tā bija, bet viņš vienkārši uzzināja visas šitos, kā es saucās, kur ir čata fórums, un tam vispār, kur es nečitojos, galīgi, es vēl tagad nečitojos, bet viņš čatojās, un visādas tur čatus, un viņš zināja visu webkameras, kur ir, tur, kur ir meitenes iekšā un tam līdzīgi pie webkamerām, tam līdzīgi. Viņš visu to zināja, es galīgi devolvi. Es pat tagad nepat to esmu galīgi devolvi. Es vispār, nu, neesmu tā, nu, man četošu, laikam, īpaši nepadodās, laikam. Es vispār nečetoju, īstenībā, galīgi. Man, piemēram, kaut kādi tur, es pat SMS ļoti reti sūtu. Es ļoti redzu sūt SMS. Aizmagās man pat ir telefonā skatīties, nu 2008. gadā var uzzināt, cik daudz es saņēmis SMS un cik daudz esūtīs. Neesmu to skatīt, neņēmis. Bet es nav liels. Un jā, tas ir Leonīds Kaganovs, viņš raksta dzēju. Man vispār, nē, dzēju ne, bet stāsts ļoti, vispār man tā kā saka, kā tu kļuvi par rakstnieku? Saka, nu kā, es parīgi, nu, vienkārši, nu kā, nu, tu esi, nē, nu galvenais, tu kļūvis par rakstnieku pateicis internetam. Nē, kāpēc, nē, viņš saka, nav pateicis internetam, jā. Cilvēki jau, nē, galvenais, ka cilvēki, viņš jau, jā, es esmu kļūvis slavens, bet par tām labākām idejām,
par ko man, par ko, ko man jākaunās. Var teikt, viņš ļoti slavens par to, ka viņš par ko kaunās. Jā, tā tas ir, jā. Jo ir tāds, nē, vispār, nē, īstenībā, es tagad kaut kādas, nu, cik es kādas stundas viņu tu skatos, divas stundas veltīs es, viens šitā autora vlogam pastējies, vispār man patik. Galvenais, ka pēdējais draks, ko viņš bija uzrakstījis, ir par kaut kādu Philips bārdzi paprāt, nu, vispār vajag ir bārdzi, es arī, es reāli, pagājušajā nedēļā skatījos bārdzi, saprotu, skatījos Philips un tam līdzīgi. Es skatījos lētāk, mudlīgi skatījos. Nu, piesies pēc lētāk, jā. Un tad viņš to, nu, bija noreklumējis. Nu, es varu jūs, ka viņš ir noreklumējis, Philips, viņš ir noreklumējis. Viņš ir tā kā reklāmas aģents. Šajā gadījumā noreklumējis Philips pa simt, nu, var teikt, 140 lat, kas maksā. Bārda aparāts, ūdens, kur lietot tam līdzīgi, lai baterijām vēl es kaut ko 140 latiem. Es, jā, nu, labi, piepelnās, labi. Nu, cepurnost, ir bildītes salikts, ir spriedzlējumi, tam līdzīgi izklāst, gan iznoticē. Nē, nu ir jau labs, bet nu, man patīk viens komentārs no viņiem. Komentāru ļoti daudz. Es salīdzinu, cik daudz komentārs rakst pie mūsu blogeriem Latvijas un tam līdzīgi. Vispār pie rakstiem Latvijā, pie tur ir, nu, tur 100 komentāri. Un viens man viss izlasa. Es kādreiz pirms blogošanas. Ā, es vēl atlīdzīšu par komentāriem. Viens komentārs uzrakst, jā, vispār bārdzimu saprāts testē uz pudiļiem. Ja pudiļi nevar nozīt, viņam ir smāku vīlu, tad bārdzimu aparāts nedēļ. Un Philips nav tos firmas raksta, kas var nozīt pudiļu. Un tad, nu, komentārs, kurš pasaka, ka Philips nav augstākās lases saprāts. Es domāju, nu, bļin, zemāk, nu, tāds saprāts maksāsim, citādi maksā dārgā. Es nefiņas neko neapļauties nevar. Es atļauties bārdzimu aparātam, nu, maksimums 20 lati, viņš ļoti labs. Ja viņš dzēna un neskaitās labs, tad ir 5 lati. Nē, nu, es, nu, tas tā, tādās izplūk. Es vēl, es nopirku vienu bārdzim aparāti, jā. Cena atpakaļ, nu, baigas atpakaļ. Es viņu izmetu grušakstē. Es naturāli izmetu grušakstē, man galīgi viņš nepatīk. Galīgi, nu, es izmetu, vienkārši izmetu ārā grušakstē. Bet, kad raksts ir tieši pa tēmu, pa ko tu es pats domāju, tas ir tomēr ļoti trāpīgi, ļoti trāpīgi. Vispār cik daudz laiks pēc. Minūte tikai. Minūte 32. Nu tā. Es aizmirsu, par ko es runāju. Jā, par to šo blogeru. Un viņam tā dzēja. Dzēju visu tā ir baigi labā. Un man vienkārši arī tāds galva pantiņš, jā, viņa tagad tur viss prasa. Kuriš, nu, tas ir smēķē? Nesmēķēš, saka. Ā, neši neesi savējies. es tagad domāju. Jāņivs, vai, es neesmu jūsējais, bet es pēc man pirīs labāk sanāk. Nu, jā! Izpozuju drugojas sredstva. Jā, izpozuju kapļi. Kapļi mani kofaimai. Kapļi morfija. Un kak? A kak vi ne znaeti? Berite tampon. Postavte. Ну, если начинаешь одну каплю, если ты просто знал. Три капли. Морфия. И засуйте туда. И кайф. Ведь вечно. Вечно за это деньги. Это вечно. Это намного лучше и дешевле, чем сигарет.